Mums visiem kopā viena vēsture. Visi cilvēki ir vienoti, jo mums ir viena vēsture. Zemes vēsture. Un mums it visiem ir senči. Katram savs un visiem kopā. Un visā pasaulē vienmēr ir bijušas zīmes. Un ja mēs iesim kādā no vēstures celtnēm, mēs noteikti atradīsim kādu zīmi. Un es sāku interesēties, kādas tad ir mūsu zīmes? Ļoti vienkārši, mēs viņas visi zinām. Mums ir savas zīmes, kuras nav ne par vienu kapeiku labākas vai sliktākas par citiem, bet mums ir mūsu zīmes. Tās ir baltu zīmes. Bet ja mēs paskatīsimies uz visu pasaules vēsturi, tad tās pašas zīmes, kas ir mūsu zemē, viņas ir arī citur pasaulē. Gan Grieķijā, gan Indijā, gan tepat kaimiņos lielajā Slāvu zemē. Paskatīsimies, kādas tad ir mūsu baltu zīmes. Iesim uz manu baltu zīmi, dārzu, un redzēsim, kas tur ir. Visas atbildes par mūsu dzīvi un visas atbildes par manu dzīvi ir manī pašā. Mēs vienkārši ļoti bieži esam tik nemierīgi un nedzirdam. Un, lai mēs atrastu savu zīmi, mums vienkārši vajag ieraudzīt sevi, satikties ar sevīm un brīdi klusēt. Mēs esam meteņu laikā tieši pa vidu starp Ziemassvētkiem un Lieldienām. Kādreiz visā pasaulē svinēja meteņu dienu. Priecājās, ka beidzot dienas ir gaišākas. Un meteņu zīme ir sākums, visam sākums, gada sākums, darba sākums. Meteņi svinēja arī citas tautas un saucās viņas arī savādāk, bet būtībā jau tas pats vien ir. Masļiņica, pankūku diena. Ūsiņš. Ūsiņš ir mana zīme. Ūsiņš ir ceļa zīme. Ūsiņš ir viss tur, kur kustās, iet un attīstās. Ūsiņš ir aprīļa zīme. Es esmu dzimusi aprīlī, un tāpēc man ļoti patīk ūsiņš. Tā ir mana dzimšanas zīme. Baltu zīmju dārza centrs.
senču stabs. Te visi satiekamies. Te pārdomājam savus darbus, pārdomājam, pārunājam savus nākamos darbus. Kādreiz te pulcējās visa lauku saime pie tādiem senču stabiem. Tepat arī ir akazīme, jeb ozoliņš, jeb dārziņš, vienotības zīme. Un es domāju, ka šeit dārzā ir daudzi zīmes, bet šodien man gribās aiziet pie Māras zīmes un pasēdēt un padomāt. Māras zīme, zemes zīme. Sieviete, tu esi spēks, un tavs spēks nāk no zemes. Māras zīme, labklājības zīme, pamatzīme. Un tā dārzā var pasēdēt pie jebkuras zīmes un padomāt. Varbūt tieši šī zīme ir jūsu šobrīd. Bet varbūt pilnīgi cita. Jo zīmes mums ir iedotas kā palīgi, kā ceļa zīmes. Viņām ir ne tikai praktiskā nozīme, un to jūs visi redzēt etnogrāfijā, bet arī enerģijas, mūsu zemes enerģijas. Katrs savu zīmi. Iesim paskatīties baltu laikritī, jeb kalendārā. Visi grib manas laimes, ne visiem mana laime. Ne tie visi mazgājās manā laimes ūdenī. Māras Lotiņa. Māras Lotiņa noslauk visu lieko, kas nav vajadzīgs. Mēneszīme. Saules zīme. Mīlestība. Lai ģimene būtu stipra un ģimenē valdītu mīlestība. Kārtīga saimniece, cepot maizi, Māras krustu zīmēja uz maizes, lai būtu liels, lai ģimenē būtu stiprums, lai varētu veikt daudz darbu. Bet mēs esam nonākuši pie laikrita, pie balta kalendāra. Un paskatīsimies, kāda zīmes te ir. Vidū mēs redzam mēnešus. Es esmu dzimusi aprīlī, janvāris, februāris, reku ir meteņzīme, marts, austras koks
un aprīlis, maijs, ūsiņš. Mana zīmes, es dzimusi ūsiņu zīmē, es jau teicu. Bet, protams, arī austras koka zīme iespaido uz mani. Mēs ļoti labprāt skatāmies horoskopus. Nu, varbūt šis ir mūsu baltu horoskops, kur mēs varētu uzzināt, kādas tad mūsu galvenās īpašības, ko mums Dievs ielika šūpulī. Man ļoti patīk austras koks, un es ļoti bieži pie austras koka aizeju. Un tagad es iešu pie austras koka, parādīšu jums. Austras koks manā dārzā aug visvecākā eglē. Viņa nav pasaulē visvecākā, bet baltu zīmu dārzā viņa ir visvecākā. Austras koks pat nav zīme. Tā drīzāk ir dzīves filozofija. No kurienes es nāku, kur es esmu šai dzīvē un uz kurienes eju. Šis ir austras koka mazs fragments, viena no galotnītēm. Un tas ir tik svarīgi apzināties ne tikai savu dzīves ceļu, ne tikai savu senču dzīves ceļu, bet arī tautas ceļu. Un, protams, arī cilvēces ceļu. Šai baltzīmu dārzā var iepazīties ar zīmēm. Šai baltzīmu dārzā var jaunolātī atrast savu zīmi un ieskandināt savu kāzu dienu. Šai baltzīmu dārzā var nosvinēt jubileju. Šai baltzīmu dārzā var vienkārši staigāt un meditēt. Bet šodien, lai gan siltums ir atnācis, bet es domāju, ka vajadzētu iet uz pirti. Es jau tur ievēroju, ka pirts kurās un dosimies ārā no baltu zīmu dārzu uz pirti. Pēc pastaigas baltu zīmu dārzā ir ļoti patīkami ieiet pirtī, izbaudīt pirts gariņa karstos apskāvienus, kārtīgi izkarsēties, nopērties, vai arī doties ārā, lai varētu atsvaidzināties. Pie mums ir arī karstā āra baļļa, kur var
mierīgi relaksēties, baudīt skaisto ainavu, vai arī apskatīt krāšņos ozolus. Pēc pirts rituāls vai arī pēc baļas šeit pat var arī atpūsties skaistajos viesunama numuriņos. Pie mums Līgatnes novadā atpūtas kompleksā Agave.